Re, viss ēters ir te! Gauja aplūdinājusi privātu māju puduri Ādažos, izglābti 9 cilvēki. Ledus sablīvējumu dēļ ūdens līmenis paaugstinājies arī pie Cārnikavas. Par to plašāk stāst Judīte Čunka. Sauciens pēc palīdzības no Nūrnieku ielas Ādažos atskanēja ap 8:00 no rīta. Cilvēki pamodās un ieraudzīja, ka pagalms jau pārņēmis un mājās sāk sūkties gaujas palu rūzganais ūdens. Mūsu darbinieki veica māju apsekošanu ar laivu. Un tika izglābti kopumā 9 cilvēki no divām mājām. Sadarībā ar pašvaldību šie cilvēki ir nosūtīti uz viesnīcu, tā kā izmitināšanai, kamēr situācija normalizēsies. Un kopumā šajā ciematā ir 20 mājas, un viņas tā kā ir atgriezis no ārpasaules ar autotransportu, bet ir meža ceļš, kur cilvēki var ar kājām izkļūt ārā. Vairāk nekā pusmetru dziļā ūdenī mirkst 5 mājas. Nūrnieku ielā daļa no ēkām ziemā nav apdzīvotas. Vēl daļa ir būvniecības stadijā. 8 cilvēku no evakuēšanās atteikušies, jo ūdens līdz pašām mājām vēl nebija ticis. Kaimiņi brauc garām 7:00 no rīta, vēl izbrauc un būtiski pēc 15 minūtēm jau bija ūdens, tā kā ir tagad. Viņš nav daudz cēlies, bet būtiski tas notika 15-20 minūšu laikā. Māja vēl ir sausa, man tikai garaži ir ūdenī, tā kā es vēl ceru, ka... Tikai viss apkur un elektrība ir atslēgt, un es ceru, ka vēl varbūt tās ūdens aizies atpakaļ. Mēs visi sazvanamies un to, un kaimiņi gatavi, kas tur sausumā arī uzņem mani, un kaķis jau ir pie kaimiņa. Otro gadu pēc kārtas. Pagājuši, ka 19. decembrī mums jau tāds gadījums bija, bet tik augsts ūdens neuzstumē. Glābēji dodas uz tālākajām mājām izskaidrot bīstamību un saņemt pretī parakstu, ka policēji ir informēti un zina, ko darīt, ja situācija kļūst draudīgāka. Arī Kadagā sāk aplūst atsevišķas teritorijas. Slēgts Garkalnes ceļš V50. Judīte Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.